Čau! Mums pagrabs jūs mājās. Šodien, tā kā jūs to lūdzāt, mēs pildām vēlreiz Whisper Challenge. Jeb čukstu izaicinājumu. Jā, ja kāds nav redzējis iepriekšējo, noskatoties. Un, ja kāds nezin noteikumus, tad tie ir šādi. Viens no mums uzvalk austiņas, kur ir skaļa mūzika, un otrs tā kā klusam kaut ko saka, un tam, kuram ir mūzika ausīs, tam no lūpām ir jānolas tas, ko viņš saka. Un tad noteikti pārpratumi. Labi, sākam. Liela cūka dubļu smīca. Liena žulcakmiņas lasa. Jā, tu. Labi. Cēsu alus ir labs alus. Aptaukojies kāpurs. Daudz vārdi pie sienas. Caurs vēzis kaut kur iekrita. Pie sienas. Pizdirst. Jāsataisa novusa galds. Jānai jācēr dzīvžoks. Labi, ka sos tecinājām. Labāk sēžam kopā. Sprostā dētas olas. Smugs toltas pots. Ķekavā smird pēc vistām. Paduses smird pēc vistām. Kurš ritens negriežas pagriezienā? Džūlija ir spalvains kājas. Es pats sevi nedzirdu vairāk. Tas labi. Piķis nav tikai makā. Piķis dirst mājās jākli. Silikona pupi dārgi maksā. Cikos mums jāmācās? Ideālis! Nē! Ziloņiem ir lielas olas. Annai atvērts žoklis. Pēdējais ir žoklis. Vēlreiz. Ziloņiem ir lielas olas. Ā! Tev nokrita olas! Man mājās ir sarkans plec. Man mājās zelta bikses. Plec. Ko? Plec. Penis. Plec. Beidz. Plec. Tur es aizvedu čivaua. Kurš pakāra vistu? Čivaua. Zosi. Šodien Latvija pret Franciju spēlē. Sulāņi nav īsti viesmīļi. Cik tev punkti CSGO? Brīvpusdienas skolā. Riekst kodis, nekož riektos. Ledū ceptus gejus. Anna iznāca no skapja plika. Atnes to zaķi atpakaļ. Tev negaršo pastēte. Tauki tek no padebenes. Tenisu spēlē bagāti cilvēki. Centos mājās pagakāt stāvus. Man patīk mantiņas. Man patīk meitenes. Kā tu vasarā atvēsinies? Kā tu vasarā izžūsti? Atvēsinies. Atvēsinies. Pirmais pareizais, vau. Wow. Cik caurumu ir novusā? Cik daudz burkānu dārzā? Bērnu dārza sargs ir pedofīls. Bērnu dārza? Purva briesmonis. Man atslēgās jauns caurums. Pasaka Sintijai, ka viņai platāks caurums. Tev darētu izraustīt uzacis. Tev rēgojas ziloņa krūts. Es māku izliet sveci. Es pārdodu svaigas zeķes. Man mājās ir akvareļu krāsas. Pēc manis atbrauks menti. Esi kādreiz licis 3D puzli. Es atsitu nieri pret cirvi. Dārvins mani nometa. Savāc savus lopus. Peldēšanās sezona atklāta. Masēju lēter atlaidu. Ejam pirtī pa pliko. Ejam pirstus palodu. Aibe bankrotēja. Es papīpēju. Maisiņš vajag? Mēnesreižu laikā. Maisiņš vajag? Mežinis Aivars. Šķaidam stikla pudeles. Žanim sapū persiks. Man ausīs trīs caurumi. Padauza nelien caurumā. Padod šļirci narkomānu. Padod žileti. Iedosi zīmuli. Izrodz zemi. Un tad tu iedosi. Tie tas nav latviski. Paldies, ka skatījāties mūsu video. Spiediet laiku un abonējiet mūsu kanālu.
Iesakiet, kādas vēl mums challenge pildīt, varbūt atkārtot kādu, kurš jums patika. Jā. Un iesakiet arī tēmas, pa ko runāt, kas jums interesē. Jā. Labi, čau! Čau!